Gribētu šajā raidījumā, lai izskan pateicība tam kungam. Mēs varam pieminēt, ka Dievs viņš vienmēr ir bijis kopā ar mums. Viņš bija tad, kad liekas, mēs nebijām ar viņu, mēs viņu nezinājām, bet Dievs zināja mūs. Viņš zināja visas situācijas, kurās mēs atradāmies. Un arī man ir tāda piemiņa no bērnības, man uz rokas tāda starp pirkstiem ir rēta. Tā rēta bija no tā, ka es biju vienkārši paņēmis vadu un pieslēdzis pie elektrības. Tad, kad nebija mājās, praktiski neviena bija kaut kāda kaimiņiena, tur kaut kur virtuvē gados sieviete. Un es gribēju tādā veidā iedarbināt mašīnīti, kurai nebija baterijas. Un es ilgi gulēju un vienkārši elektrība dedzināja man nost roku. Es vienkārši degu zem 220 šiem te voltiem. Un brīnumainā kārtā Dievs atstāja mani pie dzīvības. Es paliku dzīvs. Un rēti palikus, bet kad es skatos uz savu roku, es gribu pateikties tam kungam par to, ka Dievs ir darījis šo te brīnumu. Kāds brālis arī bija saņēmis ļoti lielu apdegumu. Un tomēr uz sejas palika rēta. Viņš domā, kāpēc Dievs viss tika dziedināts brīnumainā kārtā, bet maza rēta palikusi. Un viņš saprata, ka katreiz, kad es eju pie spoguļa, lai es redzu to rētu, un esmu pateicīgs tam kungam, ka tas kungs viņš izdarījis brīnumu, ka es nepaliku par kropli, ka viņš bija pieskāries kaut ārsti, teica kaut ko pavisam savādāk. Tāpēc šodien ir tādas piemiņas mūsu dzīvē. Mēs skatāmies reiz mūsu bērnus, varbūt bija liela problēma. Liekas, tas bērns, viņš varēja vai nepiedzimt, vai varēja nomirt, un Dievs tomēr deva savu svētību un savu aizsardzību. Tāpēc mums ir šīs te piemiņas, lai mēs esam pateicīgi tam kungam. Un ja tā pastāsts pa labu un pa kreisi, ir tik daudz, par ko Dievu teikt. Nu, redzi, Jozua grāmatā 4. Nodaļā, 6. 7. Pantā, te ir rakstīts tā par akmeņiem, kuri tika iznesti no Jordānas gultnes, lai pēc tam apsolītajā zemē varētu skatīties uz to, un te ir teikts tā, lai šī ir zīme jūsu vidū, kad jūsu bērni jums vēlāk jautās vaicādami, kas tie jums par akmeņiem? Tad atbildiet viņiem, ūdeņa izsīka tā kunga derība šķirsta priekšā, kad tas devās pāri Jordānai, tad izsīka Jordānas ūdeņu straumes. Tā šie akmeņi kļuva par piemiņu Izraela bērniem uz mūžīgiem laikiem. Esi ar pateicīgu sirdi, ka tev ļoti grūti sāc pieminēt to, ko Dievs tev labi darīs. Tad kurnēšana, tad šaubas, tad kaut kāda nepatīk viņa būs tālu prom no tevis. Mīļais Dievs, paldies, mēs šodien pieminam tavu žēlstību. Paldies tev, ka tu esi bijis vienmēr blākus un mūs palīdzējis. Dievs svētī, lai mēs esam pateicīgi tev par visu. Paldies tev, ka esi glabājis un pats galvenais esi devis mums mūžīgo dzīvību, Jēzu Kristu. Paldies tev par visu. Āmen. Uz redzēšanos.